Valsts prezidents šodien turpina konsultācijas ar Saeimā pārstāvētajām partijām. Un šodien ceļ uz Rīgas pilnu mēros arī partija Latvija pirmajā vietā. Esam sazvanījušies ar partijas Saeimas frakcijas priekšsēdētāju Aināru Šleseru. Labrīt! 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 Jā, šodien arī Latvija pirmajā vietā dosies uz Rīgas pili. Sakiet, ko partija, arī jūs, ko partijas pārstāvi vēlas dzirdēt Rīgas pilī, un kāds būs jūsu vēstījums arī šodien tiekoties ar valsts prezidentu? Pirmkārt, mēs vēlamies uzklausīt prezidentu, kāds ir viņa redzējums par situāciju valstī un ko viņš vēlas sasniegt kā prezidents, jo līdz šim viņš ir bijis vienotības pārstāvis. Tagad pēc ievēlēšanas viņš mēģina demonstrēt pozīciju, ka viņš būs tautas prezidents. Un ir jāsaprot, vai viņš tiešām nominēs jaunās vienotības pārstāvi kā premjeramata kandidāti, jo es uzskatu, ka savā laikā Vaira Vīķa Freiberga ievies ļoti labu tradīciju. Ja viena partija vadīja valsti, vadīja valdību un netika ar to galā, tad ir jānominē pēc tam citas partijas pārstāvis. To pašu darīja arī prezidents Vējonis. Līdz ar to es uzskatu, ka prezidents, ja Rinkēviča kungs grib parādīt, ka viņš nav vienotības pārstāvis, tad viņam jānominē kāda citas partijas pārstāve. Ja tas tā nenotiks, tad principā mēs redzēsim, ka vara ir nonākusi viens partijas rokās, premjers, prezidents, Rīgas mērs, un tas nozīmē to, ka 26 mandāti Saeimā kontrolē 100% Latvijas, un tas nav pieļaujams. Un tieši tāpēc mums ir jāsaprot, ka ir vajadzīga profesionāļa valdība, kurai ir jārīkojas ātri un zibenīgi, jo mēs redzam to, ka cilvēki nevar samaksāt elektrības rēķinus, cilvēki nevar atrisināt daudz citas personiskās problēmas, brauc prom no valsts. Mēs zinām to, ka ir enerģētikas ministrs, kura vārdu zina labi, ja 5% vai 10% Latvijas iedzīvotāji, bet nekas nav noticis, sadalstīkli paceļ tarifus un nekas nemainās, līdz ar to ir vajadzīga skaidra rīcība. Un es domāju, ka Rinkēviča kungam ir iespēja nodemonstrēt pozīciju, jo skaidrs ir tas, ja tiks nominēta Evika Siliņa, tad principā viņa turpinās Krišjāņa Kariņa iesākto darbu, un man liekas, ka tas būs ļoti slikti Latvijai. Jūs vispār redzat, ka kādu citu kandidātu varētu nominēt, attiecīgi varētu piedāvāt politiskās partijas, vai arī tam būtu jau vairākums Saeimā? Nu, bet es atvainojiet. Ja mēs runājam par Eviku Siliņu, tad rodas jautājums, vai valstī labklājība ir sasniegusi tādu līmeni, ka viņa kā labklājības ministra pēkšņi var pārņemt arī atbildību par visu valsti. Es domāju, ka labklājība ir ļoti zemā līmenī. Vienīgais arguments, kāpēc viņa varētu kļūt par premjerministre, ir tas, ka viņa pārstāv partiju vienotība. Bet jautājums, kāds labums no tā ir Latvijas sabiedrībai, Latvijas iedzīvotājiem. Un runāsim atklāt, šodien Latvija ir praktiski visās pozīcijās pēdējā vietā Eiropas Savienībā un Baltijā. Mūs apsteiguši ne tikai igauņi, bet arī lietuvieši tagad. Un tā visa mūdēšana, kad Latvija tūlīt sasniegs Eiropas vidējo dzīves līmeni, nu nav iespējams sasniegt vidējo dzīves līmeni, ja valsti pārvalda ierēdņi, kuri nekad dzīvē nav strādājuši privātās sektorā, kuri nekad nav pelnījuši naudu, kuri nekad nav privātā sektorā algu saņēmuši. Viņi vienkārši dzīvo no nodokļu maksātāju naudas. Mēs zinām to, ka par 1/3 ierēdņu skaits Latvijā vidē ir lielāks nekā Igaunijā. Es uzskatu, ka jaunai valdībai viens no pirmajiem lēmumiem būtu jāpieņem samazināt kopīgais ierēdņu skaits par vismaz 30%, bet vienotība to nekad nedarīs, jo tas ir viņu elektorāts, tie ir viņu biedri, tie ir viņu atbalstītāji, līdz ar to viņi turpinās pieaudzēt šo ierēdņu skaitu Latvijā, un gala rezultātā būs nepieciešams celt nodokļus. Bet tā filozofija celt nodokļus, lai iekasētu vairāk naudas valsts budžetā, ir pilnīgi aplams, jo es uzskatu, ka tieši caur nodokļu samazināšanu būtu iespējams palielināt ieņēmumus. Bet, diemžēl, vienotības politiķiem izpratne ir tieši tāda pati, kā lielākai daļai ierēdniecības valstī. Viņi uzskata, ka, piemēram, PVN palielinot par pāris procentiem, būs vairāk naudas. Bet tas, ko mēs zinām, ka daudz vairāk cilvēku aizbrauks prom no šīs valsts, viņi vienkārši pametīs, viņiem zudīs ticība. Un tieši tāpēc es uzskatu, ka vienotība ir izsmēlusi savas iespējas,
vienotībai 5 gadi ir bijuši doti, lai nodemonstrētu, ka viņi spēja valsti izvilkt no krīzes, bet, diemžēl, pēdējo 5 gadu laikā vidēji par 2 miljārdi ir palielinājies tieši šis Latvijas ārējais parāds. Katru gadu vienotība aizņemās naudu un savu šo aizņemto naudu viņi maksāja pensijas pensionāriem, skolotājiem algas un teica, ka visi labi. Bet tagad, kad procentu likmes aizņemtāja naudai kļūst krietni lielākas, tad gala rezultātā mēs miljoniem maksāsim katru dienu tikai procentos, lai apkalpotu šo ārējo parādu. Un šodien vienotības skaidri arī pateikus, ka viņi vēlas palielināt šo konkrēto ārējo parādu vēl vismaz pa 2 miljardiem. Nu, uzdošu retorisku jautājumu privāti personām. Ja gadījumā jūs aizņemsieties 1 miljonu bankā un notērēsiet, kas jūs sagaida? Visi sapratīs, ka tas ir bankrots. Bet vienotība turpina dzīt Latviju bankrota virzienā. Un tieši tāpēc Rinkēvičs nedrīkst nosaukt nevienu premjera amata kandidātu no vienotības. Jā, mēs saprotam, protams, jūs kā opozīcijas pārstāvis esat gan skarbs un kritisks attiecībā par to. Vai jūsu partijā ir labāks piedāvājums premjera amata kandidātam? Es teikšu tā, ka mēs esam pārstāvēti ar 8 deputātiem. Es joprojām esmu premjera amata kandidāts no mūsu partijas. Mēs apzināmies to, ka mēs nevaram iegūt atbalstu šodien no vienotības un citām partijām. Bet, ja gadījumā Rinkēvičs gribētu kaut ko pamainīt, tad viņam vajadzētu piedāvāt premjera amata kandidātu kādai no esošām opozīcijas partijām. Gribu atbildēt uzreiz, ja Rinkēvičs kungs aicinās mani veidot nākamo valdību, kaut vai nominējot mūsu partijai tikai šo konkrēto amatu, tad mēs būsim gatavi arī veidot šo valdību. Bet skaidrs ir viens, ja vienotība gribu, lai tā būtu nevis Latvijas valdība, profesionāļu valdība, bet lai tā būtu vienkārši vienotības valdība, kas nodrošina vienotības ierēģiem, vienotības biedriem labus amatus, tad viss beigsies ar to, ka no 1. novembra sāksies aktīva parakstu vākšana par Saeimas atlaišanu. Esmu pilnīgi pārliecināts, ka mēs savāksim jau ļoti ātri 155 tūkstošu parakstu, un gala rezultātā šī Saeima tiks atlaista. Līdz ar to es aicinu valsts prezidentu Rinkēviču pieņemt būtisku lēmumu, vai šī Saeima ir jāatlaiša vai nav. Ja tiks nominēta Evika Siliņa, tad es vēlreiz paziņoju, ka no 1. novembra mēs aktīvi sāksim vākt parakstu par Saeimas atlaišanu. Es esmu pilnīgi pārliecināts, ka Latvijas sabiedrībai arī viss jau ir piegriezies, viņi parakstīsies un šī Saeima tiks.